aizputes pivsdrupas. Tur mazliet uz to pusi ir slavenās aizputes ūdens dzirnavas. Savukārt 200 metrus no šīs vietas ir dzimis un audzis mans tēvs, tā kā varu teikt, ka šīs ir tejoja manas dzimtās mājas. Lai gan bērnībā pats te bijis īsti neesmu. Tagad gan, diemžēl, uz kapiņiem. Droši vien, ka es neesmu vienīgais, kas šajā rudenīgajā laikā mēro tālus un tūs ceļus uz dažādām adus vietām visā Latvijā. Tas ir labi atcerēties savus bijušos, atcerēties tuviniekus. Lai nokļūtu tur, kur mums jānokļūst, mums ir jābrauc ar automobīli. Grozies tu kā nu gribi, jo neiesi jau no visiem grābikļiem braukt sabiedriskajā transportā. Lai mēs tiktu tik tālu, automobīlim ir jābūt, nu kā jau es vienmēr to saku, labā tehniskā kārtībā. Jo kuram gan gribēsies palikt pusceļā, meklēt evakuātoru, nu un tā tālāk un tā joprojām. Liels prieks bija man braukt šurp uz Liepājas pusi un apzināties, ka mūsu autovadītāji ir kļuvuši ar vien disciplinētāk un tikai nu, visajos garajos, tālajos 200 km varbūt kādi 2-3 bija tādi, kur nu gribējās pateikt kādu smagāku vārdu. Visi ir labi, mēs ejam pareizā virzienā, domājam ar galvu. Domājam par sevi, domājam par apkārtējiem un tālu mēs tiksim. Protams, ka tālu tiksim, viss ar mums būs kārtībā. Tieši tikpat labā kārtībā, kā šobrīd, kad mēs visi sēžam siltās mājās, čībās ar tēju rokās un skatīsimies tūdaļ mūsu iemīļoto raidījumu Autodroms. Lai tā bilde sākās! Šogad konkurss notiek 25. reizi, tālajā 1998. gadā notika pats pirmais Latvijas gada auto. Ar mazu niansi tad deva gadu apakaļ. Tātad tad bija Latvijas gada auto 1997 un uzvarēja Audi A6. Šogad 26 gadus vēlāk, tāpēc, ka bija apvienotie konkursi, vienu gadu nenotika konkurss, notiek Latvijas gada auto 2024, un mēs dodam uz priekšu, jo autoražotāji kā ietekmīgi marketinga cilvēki arī modeļa nosaukums dod gadu uz priekšu. Respektīvi, tagad iznāk modelīts, un viņš skaitās jau 24. Gada modelis. Līdz ar to arī mēs, kā visi pārējie, visu valstu, Lietuvas, Igaunijas, Japāns, Vācijas, Amerikas gada auto dod tituliņu uz priekšu, jo fināla rezultāts mēs jau uzzināsim tikai 7. Decembrī, kad būs Latvijas gada auto 2024 svinīgā apbalvošanas ceremonija. Mēs vienu dienu, ceturtdienu veltam foto video sesijai, ko jūs varat redzēt arī tagad. Šogad bija dziesmu svētki, ilgi gaidītie dziesmu un deju svētki. Tāpēc mēs esam Mežparkā, Dziesmu svētku estrādē, kas ir pilnīgi no jauna uzbūvēta. Latvijas gada auto var piedalīties tikai jaunie modeļi. Tas, ka mašīna tiek pārdota dīler salonā, vēl nenozīmē, ka mēs viņu pieņemam. Ir noteikts viens datums, 1. Oktobrs, kad reģistrācija CSDD var būt tikai pēc šī datuma, un tad var pieteikt jauno automobīlu. Kas tad ir tas lielākais izaicinājums? Lielākais izaicinājums, mēs jau nezinām, kas notiks ar šo te mašīnu pēc 50, 100 vai 150 tūkstošiem, bet tas, protams, ir ļoti svarīgs jautājums pērkot šo te auto. Ne tikai vērtības zudums, cik mēs samaksāsim degvielā vai elektrībā, ņemot vērā patēriņu. Tāpēc konkursu Latvijas gada auto žūri šogad veidos 16 auto nozares eksperti, kur daļa ir auto žurnālisti un daļa lielākie auto parku pārvaldītāji, kuru parkā ir vairāki tūkstoši automobīļu. Žūrī tagad brauks un vērtēs, bet katrs interesants auto entuziasts, kam patīk auto, kam patīk jauni auto, ir aicināts klātienē Tirdzniecības centrā Mols visu novembru nobalsot lielformāta Latvijas gada auto 2024 foto izstādē. Par katru pirkumu saņemat kuponiņu un iemetat pie savu favorīta. Vai arī internetā gadaauto.lv vai iauto.lv būs balsojums, atverat savu favorītu, nobalsojot, bet rēķināties, ka tiešām ir uztaisīts tā, ka no viena sociālā tīkla reģistrējoties varēs nobalsot tikai vienu reizi. Un tad mēs uzzināsim, kurš ir Latvijas gada auto 2024 tautas simpātija. Bet tas, kā balso žūri, mēs uzzināsim 7. decembrī,
TV un internetu tiešraidē 7:00 vakarā, kad Ulbraka spērlē no skatuves apakš pacelsies kāds auto. Un tas būs Latvijas gada auto 2024. Tā kā šogad ir jubilejas gads un Latvijas gada auto notiek 25. Reizi, paskatījos, kādas bija cilvēku šo te jauna auto braucēja vēlmes un viedokļi. Tad, ja agrāk bija, kāds nezin, bet kāds noteikti to atcerās, nu, auto ar automātisko kārbu neskaitījās kā auto. Ja pareizāk sakot, tas ir sievietēm. Tad tagad mums ir tikai divi automobīļi ar mehāniskajām kārbām un norma mūsdienās jau ir automātiskā kārba jau sen. Vēl paskatījos tādu vienu vecu anekdoti atradu par automobīļiem. Un interesanti bija tas, ka tagad, protams, es atceros, ka tādi joki bija, bet bija jau galīgi aizmirs. Proti bija tāds, ka tika izsmieti mazlitrāžas auto, ka, respektīvi, tā doma bija, ka suns kā kaulu var paņemt un aprakt, ja aizskrēja pakaļ. Tad mazlitrāžas auto ir mūsdienās norma, lai gan tagad atkal auto paliek smagāk, jo elektrificējamies un baterija kā minimums ir 300 kg klāt, vienalga pilna vai tukša. Ja 7 kW, tad vēl vairāk. Un arī, protams, ka tagad mēs redzam, un īpaši ņemot vērā, ka Eiropas Savienība mums spiež elektrificēties, tas nenotiek brīvas tirgus apstākļos, tad parādās arī vairāk un vairāk šo elektroauto, jaunie modeļi, un tā arī laba lieta, jo cilvēki var izvēlēties. Pagaidām gan tā izvēle ir sālīta. Volkswagen ID3, mazāki auto, kas Latvijā varbūt nav tik populāri, bet ir ļoti populāri dienvidu Eiropā, kā Renault Clio, tad kļūstam lielāk, ir arī tiešām bija patīkami ieraudzīt, ka viens auto nokomplektēts ir pa 20 900 eiro. Un tā bija Dacia Duster. Taču dārgākais auto mums ir Porsche Cayenne, kas maksā bāzītē 120 000 eiro, mūsu gadījumā nokomplektētais auto 170 000. Tā kā var pateikt, kurš tad ir tas gada auto? Skatos un nevaru saprast, vai tu esi sataisījies kārtīgi pannas berst. Un tā, nu, man pannā viss tur kārtībā, man nav netīrs. Jā, tā varētu šķist tāds pirmais tas iespējas, bet īsti jau nē. Kā jau visi ir skatītāji pieraduši, mēs runājam tomēr ap un par auto, tāpēc nekas jau nav mainījies. Radeks turpina informēt par jaunām foršām lietām. Un šīdienas jaunā foršā lieta ir abrazīvs švamīts. Abrazīvs švamīts. Ja atceraties, tad mēs runājām par baltām švamītēm, kuras nebija abrazīvs. Tev pat bija nosaukums viņai speciāls. Jā, suklis Bobs. Tas nemainās. Lūk, te šīs ir mazliet savādāks. Ar šīm jau var kaut ko saskrāpēt. Jā, paredzētas kaut ko saskrāpēt, pareizāk būtu saslīpēt. Un tad nedaudz pastāstīsim par to visu. Tad, kā jau jūs pamanījāt, trīs dažādas krāsas. Un pēc tā tas viss arī iedalās. Tad ir, kā saka, ļoti viegli saprast, tad kura no tām švamītēm ir jāpaņem, lai konkrēto darbu paveiktu. Tad šī te brūnā būs ar visu rupjāko gradāciju, tas būs ekvivalents aptuveni 364, tas jau mums būs uz to gruntēšanu. Tad, ja mēs runājam par auto vidus remontu un ne tikai, tad ja kaut ko gruntēsim, tad virsmu sagatavojam ar brūnas krāsas abrazīvo švami. Uzreiz piebildīšu, tad viņi ir nu, tāda appusē, divpusē, ja, tad tas abrazīvais materiāls nav tikai no vienas puses, bet šeit uzreiz no abām pusēm. Tad iegūstam to, ka viens produkts ir izmantojams divreiz vairāk, tad nav tikai viena virsma. Pati tā nu, saturošo švama ir ļoti mīksta un viņa viegli padodās iekļūt tur, kur ar parastiem slippapīriem, jeb kādiem, viņa kokaini tur netiesējās spraudziņās, iedobītēs. Tad šeit, arī kaut kādām apaļām lietām. Jā, smuki viss tas pieguļās un ļoti kvalitīvi var veikt šo to sagatavošanas darbu. Un neskatoties to, ka viņš ir tāds tā kā tiešām mīksta švamīt, viņa ir ļoti ilgstoši nu, kalpo. Lai tas pirmais priekšstats šeit, nu, kas tad te būs, ja tad kaut ko bišķiņ paslīpēš pēc divām sekundēm, viss un cauri nekā nebija. Abrīnojam ilgi tas strādā.
Un tieši tāpēc tas ir Radeks sortimentā. Strādā viņš ar roku, tur nekāda klucīša nav vajadzīga apakšā vai kaut kas. Viņš tāpēc ir tāds, lai viņš... Jā, jā. Skaidrs. Jā, un tas vēl tas abrazīvais tas paklājums, viņš rokā neslīd. Vai tā ir plika roka, vai tas ir ar cimdu. No, jā. Viņš ļoti labi turās rokā, tad mēs neiespringstam nenogurs šī roka darbojoties. Jā, un tad turpinot par šim tiem soļiem, kāpēc ar Bruno nepietiek un kaut ko vajag, tad jā, tad nākamais būs zaļais abrazīvā švame. Tā jau būs ar ekvivalentu aptuveni pie 800-600 gradācijas. Tad sagruntējuši mēs esam, kas tālāk? Mēs krāsojam. Tad pirms krāsošanas noslīpējam to grunti ar zaļas krāsas švamīti. Un tad tālāk, tad ja ir nokrāsots un viss ir skaisti, tad ja vajag kaut kādu pārēju, kaut kādas smalkas jau lietiņas un tiešām gribam, lai nav švīkas no slīpējuma, nu tad šī te violētās krāsas švammīte abrazīvā būs tas, ar ko mēs varēsim lakas krāsas pārējas un visas citas lietas izdarīt. Tā kā, nu tas ir ap 1000-1200, nu tas P burtiņš, ja tā gradācija. Tā kā, viss ļoti vienkārši trīs soļu slīpēšana. Nekāda papildus lietas nav vajadzīgas, ņemam šo, daram ar roku. Protams, ir lieli darbi, iesaku ņemt talkā šādus te abrazīvos materiālus ar instrumentiem, mašīnītēm. Tad tur, kur grūti tik klāt šī lietiņa, un tā ļoti labi, kā saka, kombinē savā starpā un viens otru papildus. Bet faktiski šis te ir konkrētam mērķim tieši pirms gruntēšanas un pirms krāsošanas. Jā, nu panna tīrīšana nevajag. Panna tīrīšana nevajag. Un arī, piemēram, kaut kāda rūsas iztrīšanai no sliekšņa arī tas nebūs gluži tas, ko... Ja virsma ir gluda, es domāju, ka ir labi viņu varētu tur tik galā. Pat. Pat ja? Arī šajā gadījumā, jā. Jo, kā es minēju, tad viņi ir mīksti, viņi forši pielāgojas tai slīpējumai virsmai. Kaut arī nedaudz ir, nu, tā kā sājas ar to rūsiņu vai kaut kas tāds, tad ar to rokas līpēšanu var diezgan smuki dabūt ārā. Pa sauso vai pa slapjo? Mēs vienmēr rekomendējam šo produktu izmantot pa sauso. Ja ir dikta vēlme izmantot ar ūdeni, droši dariet to. Šeit nekas neizjuks, neizšķīdīs, tā kā viss strādās arī ar ūdeni. Psihoterapeiti mēģina iestāstīt, ka katrā no mums dzīvo kāds dēmons. Par sevi es pat tā lāga nezinu, bet satiekot Edgaru Zaķi, kurš ir autodos vadītājs, es saprotu, ka viņam dēmoni ir pilnīgi tā kā kastēm. Jā. Nu, tā kā nenāc klāt gandrīz vai. Slāni, bet tie ir labie vai sliktie dēmoni? Mums tikai labie. Labie dēmoni. Jā. Ko viņi dara un kāpēc tu viņus esi iespundējis tādās smukās kastēs? Viņš kaut ko dara. Kastēs, nu es viņus nespundēju, bet nu viņi paši salīdi. Paši salīdi, jā. Nu mums ir jaunums mūsu sortimentā. Kā izrādās, nu tomēr tajā ķīmijā vēl kaut ko jaunu var izdomāt un atrast un uzražot. Un tad mūsu angļu partneris, angļu lielais ražotājs ir sataisījis tādas skaistas, kā lai pasaka, nu dāvanu. Kasts, te pat ir uzrakstīts gift pak. Nu, dāvanu pakas, jā. Tātad auto mīļiem. Anglijā šis produkts, šī konkrētā dēmona sērija ir numur viens tirdzniecības rādītājs. Un Anglijā nu, kaut ko no dēmoniem saprot. Viņi saprot noteikti. Lūk, nu jā, pirmkārt jau tilpums. Tātad visi produkti, kas ir ar šo te sēriju, autoķīmijai tā tad ir litra fasēmos, kas varbūt priekš Latvijas tirgus ir tāds... Neparasts izmērs. Neparasts izmērs. Mums parasti vai nu puslitrs vai labākā gadījumā no 7, ja? Nu jā, puslitrs 0,3, jā, kā nu kurai. Tad šeit ir litrs, attiecīgi pa to litru mēs samaksājam apmēram tikpat, cik daži labi ķīmija puslitrā maksās. Ko viņi dara? Pastāsti? Tur līdzakļi visi sādi.
gan diskiem, gan riepām, gan putas aktīvās, gan visas pamat lietas, tad šīta sērija nodrošina. Pirmkārt, pirmais jautājums, es varu dabūt katru atsevišķi? Protams. Labi, tātad no katra pa litram lūdzu. Jā. Otrs jautājums, kāpēc tās kastes ir? Tas ir tāds, nu, tas pats tikai apkopots jau, ko tas... kādam var pasniegt, kā jā, nu, izvadot pensijā, piemēram, vai kaut kur svinīgā nu, gaisotnē. Nu, vai Ziemassvētku dāvanu, vai uz kādu jubilēju kādam šoferītim. Jā. Nu, kāpēc nē? Tas ir tā arī domāts, kā dāvanu komplekts. Es varu atklāt baigo noslēpumu. Man, piemēram, patīk pašam sev arkārējais kaut ko uzdāvināt. Mierīgi, ne? Jā. Nu, tad kāpēc ne smuki iepakotu jau? Jā. Nevis tur pudelītes samests maisiņā, jā? Jā. Lūk, ir mazāks komplektiņš, tā ir lielāks komplektiņš. Tur vēl klāt nāk šo amīti un vēs atsvaidzināt tā, ko mēs tu varam tā kā iegūt, nopērkot šādu te skaistu kastīti. Jā. Tā kā nu, uz Ziemassvētkiem, es domāju, zem eglītes, perfekti. Tieši tā. Nu, pirmkārt, vajag lielu egli, tas ir fakts, lai var palikt apakšā visu kaut ko. Otrkārt, arī tie uzņēmumu vadītāji, piemēram, kas grib uzdāvināt kaut ko saviem darbiniekiem. Kāpēc? Tas ir forši, ka viņi brauks ar tīrām mašīnām, nevis notašķītām. Tāpēc te reku ir idejas. Idejas ir mēs daudz, faktiski, jā. Mēs šobrīd pa velti dodam dalām idejas. Jā, mierīgi. Un visiem pārējiem, kam nevajag dāvanas, nu, tie pa vienam. Tie pa vienam. Tie pēc atsevišķos, jā. Dēmoni. Bet te pat ir tā kā uzrakstīts kaut kas tāds smuks, ka nu, ļauj dēmonam strādāt nu, viņiem tavā vietā. Viņi dēmonu sēriju, viņi tā interesanti varbūt veidot, kaut kāds tur marketinga triks apakšā ir, un vēl tur droši vien cilvēki strādājuši un analizējuši šo te, teiksim, uzrunas veidu, jo tas viss apraksts un etiķetes veidotas tādas ļoti, nu, varētu teikt, familiāri. Kā čoms čomam, jā? Kā čoms čomam, jā. Tātad, reku, tev tur grib darīt to un to, ņem dēmonu. Un nemocies, jā, apmēram, nu tā, un vai ļauj dēmonam strādāt, jā, nu, tā kā, vai pamēģini, tev tu iemīlēsi, jā. Nu, restīt, tā uzrunas forma ir tāda ļoti tieša un draudzīga, jā, un individuāli, jā, nevis tāds vispārīgs kaut kāds apraksts varbūt, bet tai pašā laikā tas pielietojums tai ķīmijai ir gaužām vienkārši, jebkurai no tām pudelītēm, te, pielietošanas instrukcija, nu, maksimums 2-3 punkti, jā. Tātad, nu, tas nozīmē... Kurš pricēja noslauk un aizmirst? Nu, tieši tā ir. Un līdz ar to, tad var arī saprast to, kāpēc Anglijā šis produkts varbūt ir parādījis šādas rezultātas, jā. Tas nav tikai starp Karplan produktiem. Šī te analīze bija veikta vispār pa tirgu, tur iekturot arī citus brendus, mūs ļoti labi zināma šeit Latvijā. Normāls auto vadītājs pat nezina reizēm, kā tas no šī skatu punktu viss izskatās. Viņam arī taisnība. Ko viņam tur redzēt? Priekš kam? Priekš tā ir auto mehāniķi. Mums ir Raivis Augsnes, kurš ir pretrūsas apstrādes centra vadītājs. Un ne tikai centra, viņš vispār ir vadītājs. Jā. Arī pusvadītājs un izpildītājs. Un izpildītājs, tad citu par pusvadītājiem šodien arī parunāsim. Jā. Šim automobīlim tur ir pilns ar pusvadītājiem. Un daudz un dažādiem elektroniskiem pusvadītājiem. Elektroniskiem pusvadītājiem. Un kas ar viņiem notiek, ka izbrauc par Rīgas ielām? Notiek tas, ka mūsu mitrums un sals ceļ preclīdz kaisāmie materiāli tiek iekšā tajos saucamajos pusvadītājos, ne, bet būsim precīzi. Devējos un sākās visādi elektroniskie izsavienojumi. Jā, mēs varbūt varam ātri atgādināt, kas tas ir par auto, pie kā mēs... Tas ir Range Rover Vogue. Tāds ikdienišs Latvijā. Klasisks automobīvs, ģimenes auto. Range Rover. Jā, vai viens pats, teiksim. Nu jā. Nē, tas nav klasisks, bet nu jā, viņš, teiksim, tāds prēmijum gals vairāk būtu, manuprāt. Bet stāsts par to, ka viņiem ir ļoti daudz problēmas ar elektroniku, kas ir ne tikai šim modelim. Ir stāsts par to, ka vispār mums tās nu, automašīnas piebāstas ar vien vairāk elektroniku un tam līdzīgi visādiem vadību blokiem un tādām lietām.
Un šis viss mums izmaksā ļoti dārgi šeit remonti. Mm-hmm. Un kā mēs tagad redzēsim un redzam, kad apakšā ir nu, tie vadi diezgan tādi papliki. Jā. Faktiski pilnīgi bez aizsardzības, vienkārši normāli izolācija, ar samareizu pieskrūvētu štekeri. Jā, un es pieļauju, ka tas stāsts nu, izmaksā nu, krietni vairāk nekā mūsu krauna apakšs apstrāde. Nu, man liekas, diagnostika varētu labākā gadījumā izmaksāt. Tik, cik mūsu apakšs apstrāde. Un jā, mēs šādas te lietas risinām vai, teiksim, neļaujam notikt šīm te lietām preventīvi. Jā, kāpēc? Tāpēc, ka krauna ir dielektriķis un viņš atgrūž mitrumu un ūdeni un preclīdz kaisāmos materiāls arī no datu devējiem dažādiem vadiem, štekeriem, es nezinu, kā jūs precīzāk nosaukt. Un viņi līdz to neiedzīso nebojājas un netērējums nesit pamaku. Jā, šeit no šī skatu punkta, nu, mēs tur redzam taču, ne? Redzam. Tur ir viņi kaut kādu veselu kaudzu un vadi kā jau pie štekeriem, parasti ir ar plikiem galiem, lai tur elektrikas varētu tikt klāt. Izolācija ir pašam štekerim izolācija, bet vādu, kur nāk iekšā, ir diezgan plika. To man teica, ka tas ir tāpēc, lai elektriķis vienmēr var piekļūt ar mērinstrumentu un uzreiz saprast, kurš ir zaļš vads, kurš ir zils vads un kurš uz kurien iet. Kur iet, kur neiet, kur ir problēma. Jā, šeit, nu, visticamāk problēma varētu būt visos vados, ja neko neizdara. Ja neko neizdara, nu nav variantu. Nu, Latvijas mūsu ziemas, kur ir mitrums, kur ir sāls, nu tur nav variantu. Tas ir agri vai vēl, tas notiksies. Nu, tieši tā. Kad, teiksim, kā tas notiek? Apakš, tu teici, es atbraucu, man te tā kā visu tur to smuci dabū ārā no turienes, jā? Jā, mēs nomazgājam no dubļiem netīrumiem, nopušam gaisa pistoli, lieko lielo ūdeni nost un apstrādājam visu, izņemot brēmžu disks un izpūtēju tā skaitā šos te devējus, pa kuriem mēs tagad runājam. Mm-hmm. Un tas nozīmē, ka tad viņi ir, nu, rūpi segoja tā kā kaut kādā... Krauns ļauj vadīt elektrībai, kapsulā, jā, iet cauri, bet neļauj, viņi iekapsulēt, jā, mm-hmm. mitrums netiek klāt viņiem. Iekšā tur viss notiek, bet uz ārā nekas netiek, un no ārs tur nekas netiek. Un pats svarīgākais, no ārs netiek klāt mitrums un sāls viņiem. Ka tas ir arī. Tas ir, mēs tagad runāsim tieši par šiem devējiem, bet ir jau vēl ļoti daudz, tiksim, piemēram, tie paši parking sensori. Ja? Jā. Dažādi mazie vadību bloku lejā un tamlīdzīgi, ja? Kas ir elektronika. Tas viss ir pasargāts no tā. Jā, es domāju, ka neviens vien būs saskāries ar ABS devējiem, kuri tur pie riteņa vienmēr ir pastiprināta slodze un viss pārējais. Tā kā, nu redz, jā, to visu var atrisināt diezgan ātri. Ja mēs to neizdaram, nu tad konkrēti šim automobīlim viena ziema varētu izmaksāt, nu tā, tad normāli pāris ģimenes tūkstoši. Universāli. Pāris tūkstošus pieļauk varētu būt. Deja, tas tāds, kad mūsu produkts nav kārtveidīgs produkts, ja, kad mūsu produkts ir gan dielektriķis, gan viņš neļauj alumīnijam oksidēties, ja, gan cietā gumija, putekļa gumija, bukses, viņas ir pasargāts no plaisāšanas, no izkalšanas. Ja. Ar veselu apstrādes programmu. Šis auto vēl kustās, tāpēc, ka viņš ir apstrādāts? Jā, šis klients konkrēti jau otro gadu pēc kārts jau apstrādā šo auto un kā viņš mums saka, nu, nav neviena, tā, kā saka, tautā gļuka. Neviens check engine vēl iedarīts. Check the electricity nav bijis. Jā, starp citu, no. Kas ir interesants, tad viņš ļoti tā, nu, kaut kā tā izvairīgi par to mūsu līdzeklis. Līdzeklim taču nosaukums. Jā, krauna T40. Kā tur bija? Čečečiri? Polijā T4 džišķi. Kamēr jūs skatījāties visas 24 minūtes raidījumu autodroms, tikmēr es ar vienu vēl esmu te pat aizputē. Esmu sastaps kādu drosmīgu bruņinieku, kurš visticamāk te ir darījis lielas lietas, ja jau reiz viņš tagad stāv šeit kalna galā blakus Pilsdrupām. Dzels cilvēks. Arī mums ir dzels draugi. Tie gan nav gluži cilvēki, bet lielus darbus arī tie dara, jo ikdienā noskrien daudz uz 100 kilometru. Gadā, kā nu kuram, vidēji tā runā, ka ap 30 tūkstošiem mēs nobraucot kilometrus. Var jau būt kāds vairāk, kāds mazāk. Savukārt dzels paliek dzels un arī šim te vajadzīga aprūpe. Nu, nemaz nerunājiet par tik plānu dzelzīti, kāds ir mūsu automobīļos. Tā kā neaizmirstiet laicīgi pirms paspēc izkaisīt jau pirmās tonnas sals, apstrādāt savu auto tā labi dūšīgi un izdarīt visu iespējamo, lai tas smugs, glīts un paklausīgs ieripotu arī pavasarī, kad mēs jau dosimies citos virzienos un tiksimies ar citiem dzels vīriem. Lai jauka nedēļa, lai skaista, silta, rudenīga vēl ar vienu.
un galvenais droši, kā jau vienmēr. Pēc 7 dienām RTV kanālā raidījumā Autodroms. Čau!